Bez pacienta vai tuvinieku piekrišanas kāds Liepājas slimnīcas pacients saņēmis medikamentu, kas paredzēts tikai kā placebo, kāda klīniskā pētījuma dalībniekiem. Turklāt medikaments bijis ar beigušos derīguma termiņu. Slimnīcas vadība šo situāciju soli izmeklēt. Pacienta tuvinieki norāda, viņi runā publiski, lai šādus gadījumus nepieļaut nākotnē. Stāsta Zandozola Balode. Pirms trim nedēļām Karinas Kalerijas tuvinieks ar smagu sirds mazspēju nokļuva Liepājas reģionālās slimnīcas reanimācijas nodaļā. Karina Kalerijas slimnīcā pavadot laiku ar smagi slimo radinieku, nolēmusi apskatīt viena nozīmētā medikamenta devu, taču ieraudzījusi arī negaidītu informāciju. Uz šīs pudelītes etiķetes ir redzams, ka šīs ir placebo medikaments, kas nozīmē, ka šo medikamentu var lietot tikai klīniskajā pētījumā, un medikamentu bija jāizlieto līdz 1. maijām. Karina Kalerija ir docētāja Rīgas Stradiņu universitātē, un viņai ir skaidrs, ka tuvinieks nedrīkstēja saņemt šādu medikamentu. Neviens netika informēts, ka mūsu radinieks tiks iekļauts pētījumā, vai arī pat, ja netiks iekļauts pētījumā, bet vispār par to, ka viņam ievada medikamentu, kurš ir pētījuma stadijā, iespējams, ka mēs piekristu, ja mums būtu šī informācija. Es saprotu, no vienas puses, kā ārsti mēģina izdarīt visu to labāko, no otras puses šis ir medikaments no pētījumā bez derīguma termiņa. Karina Kalerija norāda, ka šādu piekrišanu neparedz arī līgums ar slimnīcu, ko pacients esot parakstījis reanimācijas nodaļā, visticamāk pat neapzinoties līguma saturu. Pacientu tiesību aizstāve Solvita Olsena norāda, aprakstītajā situācijā saskatāmi vairāki tā sauktie sarkanie karogi, kas norāda uz iespējamu pārkāpumu. Pats pirmais esot reanimācijā parakstītais līgums ar slimnīcu. Cilvēks var parakstīt līgumus un uzņemties kādas saistības tikai tad, ja viņš to labi saprot, ko viņš parakst, un ir apņems to pildīt. Un tas būtu tā, ja šāda praksa būtu jāizbeidz un gan Liepājas slimnīcā, gan arī citās slimnīcās. Slimnīca nedrīkst ievadīt nekāda veida medikamentus, kas nav atbilstošā kārtā apstiprināti pacientiem, kuri nav pētījuma dalībnieki. Un skaidrs, ka jebkurām medikamentu vielām ir noteikti lietošanas termiņi, un tie ir obligāti saistoši, un nekādas zāles pēc to termiņu beigām slimnīca nedrīkst lietot. Situācijas apraksts nonācis arī Liepājas reģionālās slimnīcas vadības redzeslokā. Tā rakstiskā atbildē norāda. Esam savstarpēji sazinājušies arī ar pacienta tuvinieci un atvainojamies par radušo situāciju. Veicot pārbaudes, saņemtais medikaments pacienta veselības stāvokli nav pasliktinājis. Viennozīmīgi šāda situācija, kad medicīnas iestādē tiek pārkāpta zāļu apretes kārtība, ir nepieņemama. Saņemta sākotnēja informācija no iesaistītajām ārstniecības personām un notiek darbs pie situācijas izvērtēšanas, lai turpmāk nepieļautu līdzīgu pārkāpumu atkārtošanos. Karinas Kalerijas ģimene atvainošanos saņēmusi, taču par šo gadījumu plāno informēt arī Veselības inspekciju un ārstu biedrību. Viņa norāda, situāciju pamanījuši nejaušības dēļ, taču ģimene vēlas būt pārliecināta, ka tādas situācijas vairs neatkārtosies. Zandozo Balodolovs Peršovics, Latvijas televīzija.